26. janvārī Daugavpils novada domē notika starptautiska konference Jaunas iespējas krūtsvēža diagnostikā, ārstēšanā un profilaksē, ko organizēja Daugavpils novada domē Latvijas, Lietuvas un Baltkrievijas pārobežu sadarbības programmas projekta ietveros. Konferencē piedalījās lektori no projekta sadarbības valstu veselības iestādēm – Grodņas reģionālās klīniskās slimnīcas, Daugavpils reģionālās slimnīcas, Paula Stradiņa klīniskās universitātes, Lazdijai slimnīcas Lietuvā un Minskas onkoloģiskā centra. Projekta mērķis pievērst sabiedrības ārstu, ģimenes ārstu un ginekologu uzmanību krūts vēža slimībai un uzlabot profilaktisko apskati, agrīno diagnostiku un krūts vēža ārstēšana. Mēs zinām, ka krūts vēzis ir biežākais vēzis, kas skar sievietes, un ka Latvijā tā situācija tomēr ir pieauguša tendence. Un mēs zinām, ka daudzie atziņā cilvēki varbūt arī republikas nomalēs un arī varbūt tajās valstīs, kas pieguļ mums kā Baltkrievi un Lietuva, tā situācija ir vēl bēdīgāka. Un tāpēc projekts ir vērsts uz agrīnu diagnostiku, uz profilaksi. Šeit ir paredzēts tātad iepirkta aparatūra, kur palīdzību varēs piebraukt pie sievietēm. Klāt tas ir, nu, vai uz skolu, vai uz darba vietu, vai ciemu vidū nolikt to mašīnu, un kur varēs uzaicināt un tiešām izdarīt šīs te mamogrāfijas, kas ir ļoti būtisks, lai atklātu vēzi, jo vēzi, ja viņš jau taustāms vai dod kādas simptomas, tev tas tad ir pietiekoši liela. Un šodien ir, nu, tāds, kas atklāts vēžu ārstēšanā un diagnostikā, kas, teiksim, varbūt 10 gadus apakaļ nebija galīgi zināms. Latvijā katra 11. Sieviete savas dzīves laikā saslimsta krūts vēzi. Pēdējo 10 gadu laikā saslimstība ir pieaugusi par 6%. No šīm saslimstībām 15% gadījumā krūts vēzis ir pārmantots. Lai gan Latvijā šobrīd darbojas bezmaksas mamogrāfijas izmeklējuma programmas sievietēm vecumā no 50 līdz 69 gadiem, diemžēl tikai aptuveni 21% šīs vecuma grupas sieviešu izmantojušas valsts garantēto iespēju profilaktiski pārbaudīt krūšu veselību. Salīdzinot ar kaimiņu valstīm, Lietuvā šo iespēju izmanto daudz plašāks sieviešu loks. Bēdīgāka situācija ir Baltkrievijā, kura krūts vēzi saslimst vidēji katra 9. Sieviete. Baltkrievijas kolēģi atzina, ka Latvija un Lietuva atrodas izdevīgākā pozīcijā, jo šajās valstīs uz iedzīvotāju skaitu ir daudz pieejamāka diagnosticējošā aparatūra. Speciālisti uzsver, laicīga diagnostika gandrīz vienmēr garantē pilnīgu izveseļošanos, tāpēc sievietes tiek aicinātas vismaz reizi divos gados atrast laiku pārbaudīt savu krūšu veselības stāvokli, kā arī profilaktiski ievērot veselīgu dzīvesveidu. Amerikāņi ir tagad 900 pētījumus analizējuši un pierādījuši, ka tomēr ir tādām pamatlietām ļoti liela nozīme kā veselīgam dzīvesveidam. Ir pierādījis, ka liekais svars veicina, kā, teiksim, piemēram, nebarošana, bērnu nebarošana, krūti, ja? Tātad, nu, dažādas, teiksim, arī tomēr hormonālā kontracepcija ir viens no faktoriem, nu, kurus mēs tā kā varam tomēr mēģināt sievietēm rekomendēt, nu, maksimāli mēģināt izvairīties, un ir pierādīts, ka, teiksim, ievērojot šos faktorus, tas risks saslimt ir daudz zemāks. Kopējais projekta budžets sastāda 1,6 miljonus eiro, no kuriem 90% tiek finansēti no Eiropas Savienības. Projekta ietveros paredzētas gan informatīvas konferences, gan arī praktiskas apmācības krūts vēža speciālistiem, kuri tiks sagatavoti darbam krūts centros, kuri tiks dibināti trijās sadarbības pilsētās – Daugavpilī, Lazdijai un Grodņā. Tāpat tiks iepirkti mobīlie mamogrāfi, kuri būs pieejami arī Daugavpils novada sievietēm.